Čau, mani dārgie skatītāji, neko jau, protams, te nedzird. Es aizmirsu pafilmēt sākumu. Redzējāt, iepriekšējo plīti jau redzējāt, kāda bija. Bet man nebija laika filmēt un nemaz neiedomājos, jā, un tagad mums tiek būvēta, kā tiek iebūvējumā plītiņa, krāsniņa. Nezinu, kāda būs. Tagad jāpārtaisa biršu kurstenis, lai varētu taisīt tādu krāsniņu plītiņu, kā vajag. Nu, būs ko noņemties. Rekur cepešu krāsnes, plīts virsmas, virsma. Nu, būs ko paņemties. Tādu agregāju. Bija laika galīgi filmēt grāsniņu, rekāda jau izskatās, bet tam izrādīt savādāk. Tāda jau izskatās krāsens. Nezinu, kā vīrs viņā gatavos, tāpēc man liekas nērta, maza šaura. Sieva gatavos. Sieva nemā gatavotā. Tev padod? Nu, vai kur vienā. Maza tāda. Rekur. Es tik esmu pieradus izpausties, ja man šeit bija... Es varu uzreiz... Lielas divas paplātas bulkas sataisīja, tad kārtlamiņa liekas pamāz. Nu, redzēs. Ņemšu piemēram no vīra, kā viņš... Es ņemšu, bet skatīšos. Kā vīrs to dara?